Te mēs redzam īpašo bērnu darbu izstādi, kas ir izvietota. Nu, un centāmies izvietot katra bērna vairākus darbus. Un kā piemēram, šeit mēs redzam puisītis, kas pie mums atnāca tikai šajā pusgadā, visjaunākais mūsu audzēknis. Kā mēs redzam, teiksim, viņa izpratnē bite nu, ir dusmīga. Un tas mūsu uzdevums ir tāds, ka ja mums ir temats, ko mēs tajā dienā vēlamies, lai bērni uzglazno, mēs neieliekam rāmjos un nesakam, ka bitē vienmēr spārni ir pa labi un pa kreisi, un bitītes smaidīgas nes medu. Tā ir bērna interpretācija, tātad, ja viņš tajā dienā jutās tā, tad mēs viņam ļaujam arī to biti tieši šādi uzzīmēt. Kristīna Lepnāna vada īpašo bērnu sociālo uzņēmumu brāļu un māsas. Tas darbojas vienās telpās ar izglītības iestādu un mākslas skolu, kurās zinības apgūst parasti bērni. Ik gadu visu bērnu arī īpašo bērnu darbu tiek izstādīti izstādē. Jāsaka godīgi, ka tad, kad tu ieraugi tiem bērniem to smaidu un dzīvesprieku, ar kādu viņi pēc skolas pie mums nāk, tā ir tāda liela motivācija turpināt, darīt vēl vairāk un attīstīties. Sociālais uzņēmums piedāvā bērniem ar funkcionāliem traucējumiem mākslas nodarbības, kurās iespējams attīstīt zīmēšanas, gleznošanas un pat muzicēšanas prasmes. Sākumā liekas, jā, bet mans bērns nekad nav zīmējis un nezinu, vai viņam sanāks. Un reizēm liekas, ka tas vecāks uztraucas vairāk kā bērns, bet paiet kaut kāds noteikts periods. Un kad mēs vecākam, piemēram, parādām bērna mākslas darbus, tad viņš pat nespēja noticēt, ka tie ir bērna darbiņi. Tāpēc nu, tie ir divi lielākie motivatori – paši bērni, viņu sirdsiltums, reakcijas un arī vecāki, kuri ir ļoti pateicīgi. Pedagogs Rudolfs Pēters Rubens īpašiem bērniem vada mūzikas nodarbības. Ir pat lielāka brīvība, jo, kā saka, šajās profesionālās ievirdes mūzikas skolās viss ir diezgan sistemātiski noteikts, nu, kas ir jāapgūst. Attiecīgi šajā sociālajā uzņēmumā ir, ka var nedaudz, kā saka, pastiept tās prasības un mēģināt pirmo reizi, kā saka, parādīt, ka mūzika un māksla tas vispār nav kaut kas, ko mums vajadzētu ielikt rāmjos, ka šis ir tas, kas nosaka, ka tu kaut ko māki vai šis ir tas, ka tu nemāki. Sociālais uzņēmums brāļu un māsas kopā ar skolu Patnis maijā Āgenskalnā jau vairākus gadus rīko mākslu pēcpusdienu, piedāvājot ikvienam interesentam bez maksas piedalīties dažādās meistarklasēs un demonstrējot plašākai sabiedrībai īpašo bērnu darbus. Tā mūsu doma arī šajā mākslas pēcpusdienā cilvēkiem parādīt, ka ko var radīt īpašie bērni, kad izstādot arī viņu darbu izstādi, cilvēki reizēm pat nespēja iztēloties, nu, kādu mākslu arī viņai sevis var atstāt un ko viņi var paveikt. Sabiedrībā runā, kā palīdzēt šiem bērniem integrēties. Īstenībā tā ir tikai sabiedrības nostāja un šobrīd tāds sabiedrības vaina, ka varbūt tas neizdodas tik labi, kā mēs gribētu. Jo, ja mēs runājam par jauno sabiedrību, kas, piemēram, ir jaunāki bērni līdz pat vidusskolai, viņi ļoti, ļoti labprāt to pieņem, ļoti labprāt interesējās un nav pilnīgi atgrūdoša vai kāda citādāka sajūta. Šādas izstādes un meistarklases ļauj plašākam cilvēku lokam pievērst uzmanību tam, kā īpašos bērnus varam integrēt mūsu ikdienas dzīvē. Uldis Birziņš, Denis Benke, Latvijas televīzija.